Galvenais ieviesiens kārtīgi. Netrāpa kāju! Parādīt to kultūras mantojuma daļu, kas ikdienā nav tik plaši pieejama, un veicināt tās vērtības apzināšanos. Tā ir Eiropas kultūras mantojuma dienu pamatideja. Kuldīgā tās tika atzīmētas ar pilsētas spēli, Kuldīgas tilts un vecpilsēta Ventas Senlijā. Tajā piedalījās dalībnieki gan no Kuldīgas un citām Latvijas pilsētām, gan arī pa pārstāvim no Japānas, Vācijas un Krievijas. Kopā aptuveni 50 cilvēku. Izdomājam, ka tas ir, tā ir interesanta lieta. Galvenais ir piedalīties. Un varbūt pat atklāt kaut ko tādu, ko neesam atklājuši savā dzimtajā pilsētā. Katra komanda atbilstoši savam nosaukumam noformējusies, un pēc uzdevuma saņemšanas lielais piedzīvojums var sākties. Priekšā 10 kultūra vēstures kontrolpunkti ar dažādiem uzdevumiem. Manuprāt, ka šī spēle ir ļoti interesants veids, kā vispār iesaistīt sabiedrību mantojumu saglabāšanā. Un kā likt paskatīties uz to ar citām acīm. Mēs izvēlējāmies tādas interesantas vietas, kā viens no kontrola punktiem, piemēram, ir zem senā tilta. Viens no arkām, gan dažādas neatklātas vietas bēniņos, gan interesantas vietas un romantiskas Kuldīgas muzejā, kas ir vēl neredzētas turistam. 11, 12, 13. Yes, labs. Pilsprāvam. Spēles dalībnieki ceļojuma laikā savas iemaņas pārbaudīja dažādos uzdevumos, piemēram, izkala monētu, arī fotografēja, iesaistījās dabas spēlē, rakstīja novēlējumu Kuldīgai, iepazina plašo bibliotēkas datu bāzi, iesaistījās pavisam īstos restaurācijas darbos un pieredzējuši rotkaļu vadībā izveidoja senlatviešu rotu. Nebūs labi? Nē, nu viens gals ir vairāk, viens mazāk. Šito ar vaļu smalkāk. Šā beidzās Kuldīgā tautas tērpu tradīcija ļepšanās. Vakar piedalījos konferencē par vēsturisko mantojumu. Un šodien ļoti labs laiks un bija jāizmanto un jāpiedalās šodien vecpilsētas spēlē. Iepriekš man nav bijusi tāda izdevība piedalīties un vērtēju ļoti labi, jo tas ir interesants sestdienas pavadīšanas laiks. Šī spēle Kuldīgā norisinājās jau 8. reizi, un tās nozīme ir pamanīt arī valsts mērķi. Rogā, jo Kultūras mantojuma gada balvā 2015 nominācijā Kultūras mantojuma popularizēšana tā saņēmusi atzinības rakstu par ieguldījumu kultūras mantojuma jomā. Spēle Kuldīgas novada pašvaldība organizē sadarbībā ar Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekciju, Kuldīgas novada muzeju, Kuldīgas restaurācijas centru un vēl citiem partneriem. Jolanta Hercemberga, Ivo Perševičs, Skrundas televīzija.